Čau, un sveicināts, sveicināts, atpakaļ spēlē Lušas! Jā, kurš šis te mazos varonīgais bērns? Tā, rakņās pa miskastēm. Šodienas plānā ir mums... Jā, esam uz beigām. Mūsu senči. Tā. Mamma ir atgājis ciet. Ko mums saka šis te quest logs? That outdoor shack has all sorts of useful things. The lights are not working and it seems the shack is not getting any current. I need to fix that. There it is. I have managed to change the fuse and the shack should have power now. I bet I can now get some of the machines working in here. Grandios. Jā, mēs bijām salabojuši tātad tos korķus kaut kur pagrabā, nezinu, 100 gadus atpakaļ. Tāpēc šim te brīnišķīgajiem šķūrim tagad tiek pievesta elektrībā. Fantastiski. Eurika. Kaut kas mums bija šito jādara, vai ne? Mēs šeit nospērām arī Nelganu. Vai mēs viņu varētu uzpildīt kaut kas šeit? Paga! Tam kas ir jau? Nu nekas, man ir rokās Nelgans. Es nodarbojos. Nezinu ar ko. Man ir sajūta, ka... te ir tas štepsels. Vai tas ir štepsels? Tas izskatās kaut kas... Nē, tas ir štepsels. Bērns, ko tu dari? Aizgāju šķūnu sev paēstīt. Kā no kauna? Mamma turpat blakus sēžt. Nāc paraustīt. Ai. Tā. Tagad šo te aparātu mēs... O, kas notiek? Čāls, kas falo evidence. Ok. Es jau domāju, ka es kaut kur akal nofēloju. Paņemsim Nelganu. Mums viņu vajag uzlādēt. Bram. Poši. Un tad... Viņš bija jānoliek kaut kur, ne? Vai ne, vai jāpielādē? Jāpielādē ar... Aglām, lai cik tas būtu dīvaini. Vismaz man tā šķiet. Kur varētu būt nagls? Kur pie vēlnē šķūni atrod nagls? Tā ir benzīns? Varam. Tam taču bija jābūt kaut kur te. Cīmēr tūt? Nē. Aga. Var, es viņus ir paņēmis. Aga. Kur? Kas man te ir? Atslēgas. Sārkotiņi. Auskari. Loaded? Ne, viņš ir loaded. Draugi. Cik es atceros, viņš bija jānoliek kaut kur šeit. Nebūs neši tik brutāli, vai ne? Kur mēs ir šī sarkanā līnija? Paga. Man nekā nav. Nelgans ir uzlādāts. Uzpumpēts. Mamma, mēs šo dziesmu dzirdējām jau. Daudz reizes. Draugi, laikam iedodiet man atkal mirkli pastīties, kas tur bija jādara. Es to skatījos gaidā, bet tā cīmēr to kaut kas nav tā, kā es atceros. Tā kā, mirkli.
Ok, viņš bija jālika šeit. Izrādās. Čels, kas probably found the bodies that don't... that does make his mind more vulnerable. I'll only get one chance at this before he can resist my powers! My powers. Time to get creative. Tā, paga. Just look at all this stuff. Books about... Oh. Oh. Labi, es biju pārāk neatopīgs, pārāk lēns. Tā, viņš bija jāhipnotizē un tad jāliek viņam izdarīt. Ajajaj, kaut kas briesmīgs. Tā. Nu? Kāpēc viņi nevar tagad nolikt? Loaded nailgun? Ah, viņš ir vēl viņas jālas pumpē. Ai, spēle. Tiešām. Pļemk. Palika. Jā. Sens brīnās, ak, vai kas par fetišistiem šeit ir atnāk, kad dzīvošu manā mājā. Tā. No. Pļem. Nu, yes. Tā, kurš skills man bija aizmanto? Šitas man tā šķiet. Lūk šādi. Ahoj, prieks laime. Saņas rapīpējas. Kas asas? As lielāks negalns metājās. Detektīvs McGuffins pat nevar atrisināt slepkavību, kas notiek viņam. 3 metrus deguna priekšā. Nāk vai. What have I done? No. No, this can't be. I swear, it wasn't me. It was the boy. He's the Antichrist. We saw the whole thing. It's over now. You're Get under your arrest. Get your hands off me! Stay with the kid. I'll go after him. I'll call for backup. He eluded us, somehow. Rasnes politics akal failo. All the signs of his deteriorating mental state had been there all along. I remember watching him pull the trigger on that nail gun. It felt like time was slowing down as the nail went through her skull. Ripping pieces of her brain with it onto the lawn. Her body fell to the ground like a lifeless rag doll, and all the questions, the mysteries, the suspicions were put to rest. Charles Wagner killed her right in front of our eyes, and when we tried to apprehend him, he managed to escape. I told the deputy to take care of the kid, who witnessed the whole horrible event, and I went after the perpetrator. I was in close pursuit when I lost control of the car and crashed into a ditch. I tried to notify the deputy. There was a chance Wagner would double back to the But there was no answer. When I finally arrived, the worst had already happened. Oh, par to es nešaubu. All units secure the perimeter. We have a suspect in flight. Charles Wagner, Caucasian early 40s. Proceed with caution, suspect may be armed and dangerous. Tā, nu ko, apžosim šo te? Yeah, that Charles Wagner. Try to get a child psychologist in here too. We got a kid here who's just seen some pretty serious stuff. Jā, apbežosim resno policistu. No, paties. Kas ar tiem krustiem? Tā, es kaut ko varu kratīt? Policistu, pagaidi, es kaut ko pakratīšu. Nē, nu, ne jau to, kas biksēs, bet kaut ko. Kas ir te? Ļeņins reku lilo.
Haha, garām. Uuu, tā, nē. Dāvid, aizai ieldoņam kaut kur. Spokojos, saka tevs. Tā, nē, kaut kas bija ar tomu ventilatoru. Tā jūta. Tā, šitas tev vairs negrib celties. Tā, kā bija. A, nē, šis ir. Uuu, tā, vari trapīt tev? Nē? Kas nekas notika? Satvija. Bļanka. Nē, vai kaut kāda krusta mums bija jāsašauj, vai viņam jāsašauj. Oh. Godīgi. Baigi vairs neinteresē. Tā. Šitas neceņās. Šitas. Tā te bija slēdzis, kaut kāds varbūt bija no sākuma slēdzis. Policists kungs. Mēģiniet trāpīt kaut kur, kur ir jātrāp. Pareizies. Es nezinu, kur. Varbūt, kad tu zini. O, paga. Kaut kas notika. Es kaut ko te padarbināju. Tā. O, šitas dreba. Labi. Tā. Krūsti ir likvidāti laikam. Kā būtu ar šo te... Iešo Ļeņinam. O, viņš virzās. Viņš lēnām neatlaidīgi virzās uz slēdža pusi. Uz Dāvida pusi. Nē. Tev ir bezlīgi daudz patronu, man tāds sajūt. Tam... Nā, divdomīgi. Tā, šeit? Varbūt. Ah. Ko nozīmē šie te paplīši cipariņi? Riņķīši. Kur tu šauji? Tas ir augšā. Augšā? Nešau sienā. Policisti kaut kas. Nu. Mēģini saglabāt pēdējo pašcieņu. Tas ir tava pēdējā iespēja. Tā, ko mēs tev varētu ar ko apžot? Tas nav slēdzis tiešām. Šeit kaut kas te bija te. Varēs viņu var paēstikt. O, nē, Dāvids! O, Dāvids lido! Nice! Es jau zināju. Ka viņš kaut kam mums nodarīgs. Tā. Tagad slēdzi! Varētu. Vāp. Kaut kādā divainam leņķītu mēģinu trāpīt šobrīd. Vāp. Vai. O, nē, mēs paši varam laikam izdarīt. Čoku. What the? Helikoptera skaņa. Vai. O, man noteikti nevajadzētu pielikt, es vēlreiz. Nē, kādā gadījumā. Jā, godīgi sakot, tā galva viņam īpaši arī nebija nodarīga. Labi. Kas ir noticis ar tavu seju? Es vēl joprojām nevaru saprast visu spēles laiku. Kāpēc tev ir uzbūvēta šāda seja? Ja tā ir seja. Uguns, jes, tas ir labi. Ķipa. Tā, spēle mums kaut kādu brīdi vienkārši izmet ārā, kaut kādu kursoru. Nesapēc, kas notiekas. Dators ir ticis apsēsts, iespējams. Bērce kļūst par kalnieti. Viss. Trīc un dreb. Notiek kaut kādu enerģiju apmaiņam. Un, jā. Un šie kungi, domā, ka tā būtu lielisks brīdis, ja ir tiešā degošām mājām. Kāpēc ne? Galā, kad vēl apciemot? Nolādētu
māju, kas... kurā saimnieko Antikrists. I command you to leave this child alone. Kāda vien naktī degošā mājām, protams. Tā, cik saprotu, mēs izreķināsimies vēl tiem kungiem. O, tev ir prātu. Man liekas, ka tu esi sarkans acis. Sarkans acis? Nē, nav. Man liekas, ka tu esi apīpējies. Mēs varam sviet tieši augunī, tas mums... O, čau. Es esmu daudz ko dzirdējis par... mācītājiem, kuriem patīk mazi bērni, tā kā es labprāt izvairīšos. Labi, es varu laist kādu okenu viņu. Kur jūs palikāt? Jau. Jūs. Man liekas, ka viņi ieskrēja ugunīs kaut kur. Kas notiek, draugi? Kā mēs spēlēsim šo spēli? O, čau! O, beidzot, cik es dabūju kubi. Kubi pelnīs. Bet mēs tomēr. Labi, mēģināsim vēlreiz. O, kurš? Trapsēdās ar avīzi. Lieliski. Man ir cita ideja. Spraņiek paņemt krāsni. Jau, kungi, lūdzu, nenākat gar mani grafstīties. Es seipam. Kur ir mans kadūkens? Tā, kāpēc netiek uz šajien? Kadūken? Tā, tie ir maza iespējas, kur paslēp. O, Dāvid, čau! Tu man palīdzēsi! Pagā. A, ne, šitas bija hadūkenis. Ok. Hadūken! Jā. Tā, kaut kas notikās. Lūdzu! Un... Adūka? Kas te? Kas? Kāpēc jāsāk raustīties pēkšņi šo te? Šajā mirklī. Grandios. Mats tev! Ceru, tu esi apmierināts. Kāpēc viss ir jāpalēlina? Spēle? Mēs varam to izdarīt. Mēs to varam izdarīt. Nav nepieciešams tagad visu stiepu gumiju. Mums. Tu visu laiku stāvēji tur? Spēle tiešām man tas sāk krīst uz nerviem. Lūdzu, es vēlos dzīvot reālajā laikā. Nevis kaut kādā palielinamā. Ah. Sajim. Aha! Lieliski ideja! Antikrists! Mums palīdzēs ugunsdzēšamais aparāts. Tā ir viņa vājā vietā! Nē, tikai ne to! Tikai ugunsdzēšamais aparāts! Labi, tā, te bija jādara mums kaut kāda šāda lieta. Vai ne? Bram. Ko? Pagaid, tu izskrēj cauri bomim! Stabam! Kolonai! Kā tur no kāla? Ah.
return to the fires of hell! What? The power of Christ compels you! Tu izdzini Sātanu dēmonus ar ugunsdzēšamo aparātu. Tu esi viens baigais vietas. Return to the fires of hell! The power of Christ compels Labi, nene. Nene. I fear you not! Okay, mēģinās pritri. Čīpa. Return to the fires of hell! The power... Kaut kas notika. Neprasiet man kas, neprasiet kaut kas notika. Un man guffins atkal visu vēru no stūra, palnīgi neiejautāties. Ai. Un tas ir... Spēldas viss. Okay. Es saskatu diezgan daudz somus šajā sarakstā. Nezinu, ko tas varētu nozīmēt. Nevaru savākt nekādas paralēlas. Bet jebkurā gadījumā, darbie draugi, paldies! Tas bija lušas! Mēs esam spēli izgājuši. Tā kā... Ceru, ka es patika šis let's play. Ko es varu teikt? Nezinu, kā lai pasaka delikātāk. Šī spēle bija sūds. Godīgi. Labi, grafikā, tur es varētu pievērt acis, tas, labi, tas nav tas svarīgākais. Mūzika, okei, okay, mūzika kaut kur bija, bez viņas varēja iztikt. Kas vēl? Balsa aktieri vienkārši briesmīgi. Vienkārši briesmīgi. Nē, grafikā sejas izskatās pēc visa izņemot pēc sejām, ir īpaši mazajam bērnam. Jā. Nu labi, tas tā. Arī varētu pievērt vēl acis, bet ausis. Kas ir pats sliktākais? Gameplays ir vienkārši briesmīgs, jo spēle ir absolūti lineāra. Ok, es saprotu, ka viņi varētu vēlēties būt kaut kas līdzīgs Hitmanam, kur it kā tu ķipa slepeni ar visādu priekšmetu, vietu palīdzību, nu veids tur briesmīgs apkavietiskas darbības. Tas varētu izskatīties no ārpus līdzīgi, bet nē, spēlei ir tikai absolūti viens veids, kā šo kaut kādu, nezinu, misiju, vai saucat, kā viņi gribat atrisināt, tā kā spēle ir, nezinu, pat kaut kāds slikts quests vai kaut kas tāds, nav nekāda interese. Un jā, un spēle it kā ir kaut kādu hintu sistēma, bet viņa pilnīgi nestrādā, tu nesaproti, kas tev jādara. Karte ir, arī viņa nepasaka, kas tev jādara. Tu vienkārši mini, vai... Tā kā es vienkārši beigās tam atmetu roku un paskaties gaidā, kā to visu darīt. Spēlei, viņa nav interesanta, tas ir pats sliktākais, kas var būt. Un viņa nav nekādas sižetiskas jēgas, aktīvas jāparādā. Sātens naktas vidū aizdegās paklājas un jā, mums ir jānogalina visa ģimene. Ah. Ai, dargi draugi. Bet es uzņemos visu vainu uz sevis, jo... Jā, es viņu daudz par viņu nepalāsīju, es domāju, ka ai, būs ātras let's play, kaut kāds hi-hi-ha-ha, bet, nu jā, izrādījās, kā bija, tā bija. Vēlējos, ka labāk sanāca, kā parasti. Bet es apsolu, ka šīs te kļūda vairs neatkārtosies. Jebkurā gadījumā, dargie draugi, vēlreiz paldies, liels paldies, ka skatījāties, un tiekamies vēlāk. Jaunajā let's playā. Tā kā tā, čau, visu labu.